Re! Viss ēters ir te! Un sarunas par ieroču piegādu Ukrainai šodien notika arī Rīgā. Vizītē Latvijā šodien ieradās Vācijas ārlietu ministre Anna-Lēna Bērboka. Vācija līdz šim tikusi kritizēta par nepietiekamu atbalstu Ukrainai. Ieroču piegādas Bērboka nesolīja arī tagad, sakot, ka īstermiņā smago tehniku piegādāt Ukrainai nesot iespējams un citu ieroču rezerves Vācijā esot izsmeltas. Vienlaikus viņa apliecināja atbalstu Ukrainai citos veidos, kā arī uzsvēra Vācijas apņemšanos aizsargāt NATO valstu robežas. Un plašāk stāsta Māris Kluga. Ārlietu ministre Anna-Lēna Bērboka pārstāv Vācijas zaļo partiju, kuras nostāja pret Krieviju, bijusi stingrāka nekā kancleru Olafa Šolca sociāldemokrāta partijai. Izdevums Politico pirms divām nedēļām vēstīja, ka Bērboka atbalstījusi smagās tehnikas, tajā skaitā bruņu transportieru un tanku piegādu Ukrainai, taču iniciatīvu bremzēja Šolca. Ukrainai vajadzīgā palīdzība bija viens no tematiem arī Bērbokas vizītē Latvijā. Preses konferencē vaicāta, vai smagās tehnikas piegāde varētu notikt, Bērboka atbildēja, ka īstermiņā tas nesot iespējams. Smagās tehnikas jautājums mums nav tabū tēma, lai arī dažreiz tā izklausās Vācijas debatēs. Mēs esam atbalstījuši šādas piegādes, bet īstermiņā mēs nevaram ātri piegādāt neko no šīs jomas. Tiekoties ar kolēģiem Briselē, NATO un G7, mēs vienojāmies par to, ka atbalstīsim partnerus, kuri ātri var Ukrainai piegādāt padomju ražojuma ieročus, bet mēs nodrošinātu rezervi. Bērboka teica, ka iepriekš Vācija bez plašas publicitātes piegādājas Ukrainai pretanku raķetes un Stinger sistēmas, taču tagad šo ieroču rezerves Vācijai esot izsmeltas. Tāpēc Vācijas ieskatā nepieciešama koordinācija Eiropas Savienības un G7 valstu starpā, lai saprastu, kā kuru valsts var palīdzēt. Es uzskatu, ka ārpolitika nozīmē ne tikai ātrus solījumus, ko nevar izpildīt, bet godīgi pateikt, kas šobrīd ir reāli. Attīstīt radošas idejas, kā atbalstīt citus, lai atbalstu sniegtu ne tikai nākamajās dienās, bet mēnešos un gados. Es esmu pilnīgi pārliecināts no sarunām, kas man bija ar Bērbokas kundzi, ka arī federālā valdība Berlīnē meklē iespējas, lai sniegtu maksimālu atbalstu. Tā kā Vācija ir uzticams draugs un sabiedrotais, mēs visi darām daudz, bet mums ir jādara vairāk. Bērboka uzsver, ka Baltijas valstis var pilnībā paļauties uz Vāciju, ka tā NATO robežu sargās, un tikšanās ar Baltijas valstu līderiem šādu ziņu nodod arī Maskavai. To pašu Bērboka atkārtoja arī pēcpusdienā pēc tikšanās ar Lietuvas un Igaunijas ārlietu ministriem, kas Rīgā bija ieradušies, lai tiktos ar Bērboku tradicionālajā 3+1 formātā. Visu četru valstu pārstāvji asi nosodīja Krievijas iebrukumu un uzsvēra vajadzību sniegt pēc iespējas lielāku atbalstu Ukrainai. Pēc vizītes Rīgā Bērboka dosies uz Tallinu, savukārt Baltijas valstu tūri Bērboka noslēgs piektdien ar Viļņas apmeklējumu. Māris Kluga, Ivoža Pickis, Latvijas televīzija.